Sveiki, sveiki! Te Special for Latvians. Un šodien es jums parādīšu, kā salikt 3x3 kubiku Rubiku. Manējie draugi ļoti daudzi teica, ka viņi neko nav sapratuši no iepriekšējā video, kā salikt 3x3. Un tāpēc es izdomāju, ka es uztaisīšu video, kā salikt 3x3 kubiku Rubiku idiotiem. Tātad. Pirmais solis ir viņu samaisīt. Un man jums kaut kas jāpastāsta. Tad, kad jūs viņu maisat, visādies, kā jūs vien gribat. Ja? Jūs saprotat? Ja? Maisam. Tad, kad kups ir samaisīts, pirmais solis jūs skatāties uz jebkuru krāsu. Uz jebkuras krāsas centru. Piemēram, te ir oranži. Tātad, mēs to centru izvēlēto turam apakšā, ja? Un augšā mums ir jāsaliek oranžais krusts. Tā krāsa, kas ir apakšā. Tātad, tās krāsas krusts augšā jāsaliek, bet bez centra. Vienkārši šie visi četri gabaliņi. Tātad, pirmā iespēja jums ir tāda, ka viņš var būt šeit. Kā jūs viņu tur iegriežat? Jūs atbrīvojat šeit vietu, ja šeit ir brīvs, tad jūs viņu paņemat un iegriežat šeit iekšā, jā. Tad ir iespēja, ka jums viņš būs šeit augšā. Viņš vienkārši ir pareizā vietā, bet viņš ir jāapgriež apkārt. Kā to izdarīt? Mēs šo pusi, kur viņš ir, ja, šo pusi, to augšu. Mēs viņu pagriežam uz to vai uz to pusi, kuru vēlamies. Es izvēlēšos uz to. Un tad mēs atbrīvojam viņam vietu, lai mēs viņu varam tur iegriezt. Šeit nav nekāda oranžā, tātad tur mēs viņu mierīgi varam iegriezt. Tātad, jums vēl var būt gadījums, ka viņš ir, lūk, šeit apakšā. Un jums viņš ir jāgriež vai tur vai tur. Tātad, ka viņš ir šeit, tātad tāds gadījums. Jūs to plakni, to pusi, kur viņš ir virsū, pagriežat uz jebkuru pusi, uz to vai uz to, uz kuru vēlaties. Es pagriezīšu uz to. Un tagad jūs zinat, ka jums ir jāatbrīvo vieta. Šeit ir aizņemts. Griežam. Šeit nav aizņemts, tātad mēs viņu tur iebīdam iekšā. Lūk tā. Un kur mums te ir pēdējais? Atrodam, lūk šeit. Un vēl viena iespēja ir tāda, ka jums viņš ir šeit apakšā. Tātad jūs atrodat, kur ir brīvs, tātad šeit. Un jūs viņu iegriežat tajā vietā. Tikai šeit būs nevis viens gājiens, bet divi. Viens, divi. Jā. Tātad. Jūs redzat uz šīs puses. Tātad viņš ir. Un jums šī puse ir jāizbrīvo. Tātad mēs viņu esam izbrīvojuši un iegriežam šeit viņu iekšā. Lūk tā. Apsveicu, pirmais solis ir izdarīts. Tālāk mums ir jāskatās uz jebkuru kauliņu, kuru vēlaties. Piemēram, uz šoten oranž, dzeltens. Uz kādu no tās krāsas īstajiem kauliņiem. Oranž, dzeltens. Tātad šī krāsa, kas ir cita, jūs viņai atrodat centru. Griežam, kamēr ir centrs nav. Ir. Beidzot. Tātad, dzeltens īstais. Un tad jūs to oranžo ar visu centru nogriežat apakšā ar divām kustībām pie īstā oranžā. Pēc tam jūs skatāties, oranž zils. Mums jau ir salikts un mēs viņu nogriežam lejā. Ja? Tad skatāmies oranž zaļš, atrodam zaļo, nometam lejā.
Oranžs, melns, atrodam melno, nometam lejā. Nu, lūk. Otrais solis ir izdarīts. Jūs esat salikuši krustu un ar pareiziem centriem. Nākamais solis ir salikt šos stūrīšus. Tātad, ko jūs darat? Jūs skatāties, nolikat šo krustu apakšā un skatāties uz augšējo līniju. Un meklējam, kur ir kāds gabaliņš ar oranžo stūrīts. Lūk, te ir. Un skatāmies, kādas krāsas viņam ir. Oranž, zaļš, dzeltens. Jums ir jāatrod uz šīs līnijas tā cita krāsa, kas ir uz tā pašā gabaliņa. Šeit ir tā zaļā, nevis tā, kas ir augšā, bet tā, kas ir uz līnijas. Atrodam to krāsu. Šeit ir zaļš, ja? Oranž, zaļš, šeit blokus, tātad šī krāsa. Un jūs viņu iegriežat pie īstā centra. Šeit ir zaļš, zaļš. Tātad lūk šādi. Ja? Un tātad, ja jūs tagad pagriežat kubu tā, lai viņš būtu, lai īstā krāsa, kas ir apakšā, tātad oranžā, ja? Šeit ten skatītos uz jums, un kā redzat, šeit viņu vajadzētu nomest lejā. Bet, ja jūs tā izdarat, tad jums šis arī nometīsies lejā. Mēs to negribam, lai viņš sabojātos, ja? Tātad, šeit ir maziņš algoritmiņš. Mēs viņu aizmetam projām no tās līnijas, kuru rā jums viņš ir jāiegriež. Uzmetam to līniju augšā, iegriežam iekšā un nometam lejā, ja? Tas pats varētu būt, ka jums ir no otras puses šādi jāiegriež iekšā. Tad jūs uz otru pusi aizmetat projām, uzmetat augšā, iegriežam iekšā un nometam lejā, ja? Un jūs esat salikuši stūrīti. Tad jums var būt situācija, ka jums viņš ir pareizi, tā kā, bet viņš nav apgriezts vai kaut kā nav īsti līdz galam pareizi. Jums viņš ir jāizmet ārā. Un kā jūs to izdarat? Jūs viņu paņemat to līniju, kur viņš ir, uzmetat augšā. Tas ir tas pats algoritms, kā viņu ielikt iekšā, tikai atmuguriski. Tātad augšā, izmetam viņu ārā un nometam lejā. Un jūs esat viņu dabūjuši ārā. Bet ko darīt, ja viņš ir augšā? Viņš nav uz šīs līnijas, kur viņam vajadzētu būt ar tam oranžajam. Tātad, jūs ko darāt? Jūs viņu nostādāt pretim nesaliktajam kauliņam. Lūk šādi. Ja? Pretim. Tātad. Un kā jūs darat? Te ir maziņš algoritmus. Šo turam šeit. Ja? Salikt to krustu turam apakšā. Un tātad to, kur ir šis gabaliņš, jūs iegaumējat šo līniju un izdaram algoritmu. Tā, tad 1, 2 un atpakaļ. Jūs izmetāt viņu šeit. Un ko viņš izdara? Viņš nomet to ten tur projām un uz īstās līnijas, kur jums viņu vajaga. Un tad jums viņu varat pagriezt, nesabojājot šo, jo viņš nemaz nav salikts. Aizmetat prom, lai viņš netraucē un nometat atpakaļ lejā. Un jums viņš ir uz īstās līnijas. Jums viņš tikai jāieliek īstajā vietā. Lūk tā. Tagad ir sākas grūtāks solis. Jums ir jāsaliek, lūk, vidējā līnija. Un kā mēs to darām? Mēs meklējam augšā uz šīs augšas gabaliņus bez sarkanās krāsas, tāpēc ka augšā ir sarkans. Jūs meklējat bez sarkana, jo bez sarkana vajag tāpēc, ka
ja būs ar sarkanu un sarkans ir augšā, jums tas gabaliņš būs kaut kur augšā, pie tās krāsas, jā, kas ir augšā. Un tātad, bet mēs liekam vidējo to apakšējo līniju, tātad ar to krāsu, kas ir augšā, nemaz nevar būt tur kaut kur vidū. Tātad, mēs sameklējam, piemēram, šeit ir zaļš un melns. Jūs šim ten, kas ir uz šīs līnijas, nevis augšā, tai krāsai, kas ir uz šīs līnijas, tātad zaļā, sameklējam centru. Lūk tā, zaļš. Un kur jums viņu vajag iegriezt? Jums viņu vajag iegriezt vai nu tur, vai nu tur. Jums ir divi iespējas. Tātad, man liekas, ka šeit, tāpēc, ka ja jūs griezīsiet viņu šeit, tad šeit ir melns un zeltens, un tas nesakrīt. Bet ja jūs viņu iegriezīsiet šeit, tad ir daudz labāk, te ir melns un sakrīt. Bet jūs viņu tā vienkārši nevarat iegriezt iekšā, jo tas sabojās šo visu. Tātad, šeit ir algoritms, diezgan vienkāršs, ceru, ka atcerēsieties. Tātad tā, lai viņu ieliktu tur iekšā, jums ir jāizdara šis algoritms. Aizmetam uz to pusi augšu, tad tā puse, kur jums viņu jāiemet iekšā, augšā un atpakaļ. Atpakaļ. Tad uz otru pusi augšā, tad priekša pulksteņrādītāja virzienā un atpakaļ, atpakaļ. Un jūs esat ielikuši šo gabaliņu šeit iekšā. Tātad, parādīšu jums arī citas iespējas. Varbūt šāda iespēja, ka jums viņš ir jāiegriež citā pusē, nevis šajā. Jūs izdarat šo algoritmu uz to pusi augšā. Šī puse uz augšu, atpakaļ un atpakaļ. Tad uz otru pusi augšā, tad priekša pretēji pulksteņu rādītāja virzienā un atpakaļ, atpakaļ. Un jūs viņu šeit ielikāt. Vēl ir iespēja, ka jums viņš ir jādabū ārā. Viņš ir pareizi, bet viņu ir jāapgriež. No sākuma, lai viņu apgrieztu, mums viņš ir jādabū ārā un jāieliek pareizi. Tā jūs varat dabūt jebkuru kauliņu no pozīcijas no šajienes ārā. Jūs vienkārši iebīdat kādu citu kauliņu, jebkuru, ko jūs vēlaties. Iekšā tur. Piemēram, tā. Un tad jūs skatāties, re, kur ir tas kauliņš, kas ir tur, un jūs viņam atrodat savu centru un iebīdat iekšā, kur viņam ir jābūt. Un jūs esat salikuši vidējo līniju. Tagad ķersimies pie augšējās līnijas. Pirmais, kas jums jāsaliek, ir krusts. Tātad. No tās krāsas, kas ir centrā. Tātad šajā gadījumā man ir sarkans. Tātad sarkans krusts. Tātad jums var būt četras dažādas iespējas. Pirmā, ka jums neviens nav salikts. Otrā, ka jums ir divi šādi salikti. Tad trešā, ka jums ir salikta līnija. Un ceturtā, ka jums ir salikts viss krusts. Tātad, sāksim no paša sākuma, ka ir salikts tikai nekas, tikai centrs. Tātad, mēs turam kubu kā gribam un izdaram algoritmu. Tātad, šo ten augšā un salikto pusi apakšā turam. Bet šo kā turam nav svarīgi. Izdaram algoritmu. Priekša pulksteņu rādītāja virzienā, labā puse uz augšu, augšā uz to pusi, tad labā atpakaļ, tad augšā atpakaļ un priekša atpakaļ. Tā.
tad jūs esat salikuši šādu. Ja jums ir šāds salikts, tad jūs vienu turat apakšā un vienu labajā pusē. Un izdaram algoritmu atkal. Tad jums ir salikta līnija.